būtu viņiem tāda. Ai, tur vajag. Viņiem kolot.
Es Tēvu zemes priekšā noliecos par visām viņas mokām, par brāļiem kaujās kritušiem, par mīļās mātes rokām. Es Tēvu zemē noliecos par viņas sāpju tēlu, par tumsas verdzību, par katru viņas dēlu, un nīgdams sauc svešumā. Dievs, vienu gan man lēmi, vest galā Tēvu cīniņus ar brīvu valsti zemi. Un atskanam visā pasaulē, mēs jauni zvani esam, mēs savas zemes brīvību un valsti nesam. Šodien esam pulcējušies pie Līvānu atbrīvošanas pieminekļa, lai kopīgi atcerētos 1919. gadu. Gadu, kad tautas gara spars un vienotība palīdzēja nosargāt savu Līvānu novadu, savu Latgali un palīdzēja izcīnīt brīvu valsti, savu Latviju. Līdz ar to 11. novembrim ir jākļūst par mūsu spēka un varēšanas pieminekli. Tam, lai mēs un mūsu bērni var to, ko varēja mūsu senči. Uz priekšu, latvieši, lai pulko stājamies, lai asins plūst, mēs kausimies līdz vergu vāžas, pušu trūkst. Lai asins plūst, mēs kausimies līdz vergu vāžas, pušu trūkst. Un ko tie mūsu zeme meklē, šie svešinieki zvēru bars, tie grib mūs iedzīt verdzības peklē. Drīz uzbruks mums šis elles vars. Uz priekšu, latvieši, un pulko stājamies, lai asins plūst, mēs kausimies līdz vergu vāžas, pušu trūkst. Lai asins plūst, mēs kausimies līdz vergu vāžas, pušu trūkst. Es redzēju, kā viņš atgriezās, tikai daudzus gadus pēc kara. Pārnāca mājās, bet viņam vairs nebija māju. Tādēļ nometies ceļos pie avota ilgi ar dzidrajiem ūdeņiem sarunājās. Ar bērziem, kas noliecās pāri kā svētot, vai arī apklājot zemes un ļaužu rētas. Varbūt pārnācējs atmiņu puteņos vēlreiz atgriezās Kurzemes baigceļos. Varbūt bēgļu ļaudis un zirgus redzēja ar noliektām galvām un izmisuma acīs. Varbūt pārnācējs tikai ar savu avotu runāja. Vai tu gaidīji mani, Tēvzemē spēku dāvātāju? Vai tu šūpo vēl dziesmu dziļumu dārgumu? Kaut kādreiz māte še dziedāja, nespējot sagaidīt mani. Augstajās debesīs zaļas požu cerību, kā dievkoka zaru no savas sēcvidus iespraudusi. Baltā roze manā dārzā zied, mīļākajam karājā aiziet, karstā cīņā sauc to tevija, viņai grūti laiki jāiet palīgā, karstā cīņā sauc to tevija, viņai grūti laiki jāiet palīgā, pušķošu tev rozēm cepurī. Mīļais mani prātā paturi, droši eji karstā cīniņā, mājās, kad tu nāksi vīšu vainagu, droši eji karstā cīniņā, mājās, kad tu nāksi vīšu vainagu, tālumā, kur vēl
kavāli lūdz. Brīvī cilājas tur vīra krūts, kaujās strauji dodas karavīrs. Baltā roze viņam visur līdziet, kaujās strauji dodas karavīrs. Baltā roze viņam visur līdziet, Krist bija lemts tam karstā cīniņā. Tevijai viņš sevi ziedoja, baltā roze tam pie krūtīm mirs. Tur, kur pukstēt stājas, viņa straujā sirds, baltā roze tam pie krūtīm mirs. Tur, kur pukstēt stājas, viņa straujā sirds. Mežmalā stāv kapu kopiņā, nepušķota viena atstāta, tikai baltā roze uz tās zied. Baltā roze viņam visur līdziet, tikai baltā roze uz tās zied. Baltā roze viņam visur līdziet, dusi saldi tu mans mīļākais, ziedons tev uz kapa rozes skaists. Manā dārzā rozes novītīs, tava slava tautā mūžam nezudīs. Manā dārzā rozes novītīs, tava slava tautā mūžam nezudīs. Vārds Līvānu novada domes priekšsēdētāja vietniecei Aijai Usānei. Labdien visiem šodien! Šodien Latvijā, visā Latvijā ir piemiņas diena, un 11. novembris tā rīts uzauca ar svētsvinīgu sudrabotu saules apmirdzētu atgādinājumu mums, ka tās cīņas un asinis lietas par Latvijas brīvību nav bijušas veltas, jo šodien mēs šeit, savā novadā, savā pilsētā, savā Latvijā dzīvojam brīvā un neatkarīgā valstī. Brīvība ir dārga manta, un mums visiem tā jāglabā, jāsargā un jāgodā mūsu tautas varoņu piemiņa, lai mūsu bērni, mazbērni un mazmazbērni dzīvotu labāk, labākā nākotnē. Mēs šodien sakām paldies mūsu latviešu karavīriem, pieminot viņus, un arī šodienas Nacionālo bruņoto spēku karavīriem, kuri gan šodien aizstāv mūsu mieru un drošību un rūpējas ne tikai par mūsu valsts drošību, bet arī par drošību pasaulē. Šajās dienās no 11. līdz 18. novembrim gan mājās, gan skolās, gan darba vietās, kolektīvos mēs visur vairāk runājam par savu valsti, par savu neatkarību, par novadu. Un katru gadu mēs jau būtībā 11. reizi šeit nākam pie atjaunotā atbrīvošanas pieminekļa, lai pieminētu un nāktu šeit ar lāpām un svecēm un atcerētos, lai godinātu tos, kas atdeva savas dzīvības par mūsu Līvānu, par mūsu novada, par Latvijas brīvību. Kas viņi bija? Mēs arī zinām, kas viņi bija. Esam dzirdējuši savu vecāku un vecvecāku stāstus. Bērni par to lasa grāmatās. Mums tā šķiet varbūt pagātne. Varbūt tā jau ir ieskanējusies leģendās par drosmīgiem latviešu strelniekiem. Tomēr viņi, šie drosmīgie cilvēki, bija tādi paši kā mēs. Viņiem bija ģimenes, bērni, vecāki. Viņi priecājās, dusmojās, skuma tāpat kā mēs, izjuta šķiršanās sāpes, atvadoties no savējiem, lai dotos aizstāvēt savu zemi, jo nezināja, vai atgriezīsies, un daudzi arī neatgriezās. Šodien var uzdot sev jautājumu, vai arī es tā varētu? Cik manī ir patriotisma, cik dzimtenes mīlestības, cik drosmes un cik izlēmības. Un varu teikt, ka ir. Un varu teikt, ka ir mums visiem.
Un jāsaka paldies Dievam, ka mūsu zemē valda miers, bet daudz viet pasaulē, varbūt tālāk Ukrainā un Sīrijā, iespējams tieši šajā brīdī kāds drosmīgs vīrs noliek savu galvu kaujā par savas zemes brīvību. Un es esmu pārliecināta, ka šodien arī starp mums, mūsu vidū, ir daudz pašaizliedzīgu cilvēku. Drosme un pašaizliedzība apliecinās ne jau tikai kara laikā, bet arī miera laikā. Šodien mēs lepojamies ar saviem jauniešiem, ar jaunsargiem, ar mūsu zemes sargiem, ar cilvēkiem, kas arī šogad atsaukušies uz bruņoto spēku aicinājumu atjaunot savas zināšanas, lai varētu aizsargāt savu zemi. Lepojamies ar visiem, kas tur godā un cieņā savu valsti, piederību tai. Un tikpat nozīmīgs ir ikviena pilsoņa darbs, ja tiek darīts no visas sirds. Lepojamies ar saviem cilvēkiem, ar savu novada iedzīvotājiem, ar apzinīgiem un čakliem darba darītājiem. Darbs ir gods, bet visaugstākais gods tam darbam, ko mēs darām mūsu tautas un tēvzemes labā, teicis kādreizējais Latvijas valsts prezidents Alberts Kviesis. Tas ir mūsu gods. Lai mūsu darbi, un katram tie ir savi, vai tās ir mācības skolā, vai studijas augstskolā, vai darbs iestādē uzņēmumā, saimniecībā, darbs, kas ieguldīts bērnu audzināšanā, kā arī daudzi citi labi padarīti darbi, lai tie visi vieno Latvijas labklājību. Nenodzies, lai lāpu guns mūsu tautas dvēselēs, neaizaug, lai tīrumi tēvu koptā zemītē. Mīlēsim un sargāsim savu zemi vienīgo, lai plūst plaši Daugava, lai skan latviju valoda, lai mēs vienmēr paši būtu savas zemes kopēji, lai Dievs dot visiem spēku savu zemi paturēt. Dievs svētī Latviju! Es aizlūdzu par sāpju izmocītiem, kuriem katra diena ir kā tumša nakts, kuri cīnās spēka vāriem vai savu likteni liek Dieva rokās. Es aizlūdzu par visiem tiem, kam dzīvē saules nav, kam sāpju vēja asi pūš un vientulības krusa sitas, bats, augstums liek tiem ciest bez mitas. Aicinu ar klusuma brīdi pieminēt tos, kas atdeva savas dzīvības par mūsu valsti un mūsu brīvību.
Paldies! Bote saka šilpodama šeguļ karavēsi, bote saka šilpodama šeguļ karavēsi, kaids es māmeņ karavēsi šilpēlīgu lādams, kaids es māmeņ karavēsi šilpēlīgu lādams. Kungs man augas jārmo zirgu, ar sadlim sadlātu. Kungs man augas jārmo zirgu, ar sadlim sadlātu. Kais man kolā dzeļžablis zūbenas senoja. Kais man kolā dzeļžablis zūbenas senoja. Blises sprogā, lūdes skrēja, poraks aizas vila. Blises sprogā, lūdes skrēja, poraks aizas vila. Lika mani kloneišusi vādu uz Lazaretu. Lika mani kloneišusi vādu uz Lazaretu. Treis jum provas, treis dakteris, stopim unas gultas. Treis jum provas, treis dakteri, stopim unas gultas. Lūdzu rakstat grāmatiņu tavam ar māmeņu. Lūdzu rakstat grāmatiņu tavam ar māmeņu. Lai atīt, lai atbrauc, izkopim palaistu, lai atīt, lai atbrauc, izkopim palaistu. Es visus savus baltos ziedus, kas plaukuši no gaiša prieka, kas iznēsāti sāpju starā, par jūsu dusas vietām lieku. Es visas savas mūža dienas, kur tik daudz sapņu tumsā rakti, kā baltas sveces aizdedzinu, lai viņas iegaismo šo nakti. Es visus mūsu domu spārnus par 2 spārniem pārvērst gribu, lai viņi paceļas pār zemi un kļūst par saules mīlestību. Ik katru brāļa asinslāsi, kā liesmu iededzu jums krūtīs, tad viņu gars dzimis dzīvo sirdīs, un Dievs pār zemi gaismu sūtīs. Es visus savus baltos ziedus, kas plaukuši no gaiša prieka, kas iznēsāti sāpju starā, pār jūsu dusas vietām lieku. Aicinu nolikt ziedus un svecītes kā sveicienu visiem brības cīņās kritušo dvēselēm, kuri cīnījās par visas Latvijas brīvību un arī par tiem, kuru kapu vietas nav zināmas.
augšā uzliku svecīti. Es pašā augšā. Maisītā. Vienu vēl varētu pašā. Arci, nekriet, tagad. Es iedomāju. Būs tu neredzējāt jau? Tu vajag ilgi labāk jāndrī. Karāiešu es mami, tev maizītes es nedošu, lai tev devar tie bērniņ, kas palika pakaļā. Karāiešu es mami, tev maizītes es nedošu, lai tev devar tie bērniņ, kas palika pakaļā. Vai māmiņā nepazin karavīru auklēdam, saltu likvi saltu ņem kā teraudā gabaliņ. Vai māmiņā nepazin karavīru auklēdam, saltu liki saltu ņem kā teraudā gabaliņ. Mans kādreiz izobentiņš, kur es tevi mēģināšu, ienaidnieka pulciņā palaidīšu tautiņās. Mans kādreiz izobentiņš, kur es tevi mēģināšu, ienaidnieka pulciņā palaidīšu tautiņās. Laiku maliņā, kas ar mani ienaidās, laikā bija man rociņas, terauda zobentiņš. Laiku maliņā, kas ar mani ienaidās, laikā bija man rociņas, terauda zobentiņš. Tā naidīgā kā paviestā var mani ienaidās, sviežot cirvi vai akmeni grib tik manā augumī. Tā naidīgā kā paviestā var mani ienaidāt, sviežot cirvi vai akmeni grib tik manā augumī. Tu esi vienīgā, mums nebūs citas. Tāpat kā dzīve tikai viena, tas, kas aizritējis, kas vēl rit, caur zemi pavadienos sienas. Nav tevī vietas, kur nav kapulauka, uz mīļo krūtīm maizes ējam. Par tēvu darbu, māsu dziesmām mēs savus likteņceļus ejam. Kāds katra gājums to redz Dieva acis, cik vārpas samin svešas pēdas, cik spārnus salauž vienaldzība, cik smagu nastu uzkrauj bēdas. Tu esi vienīgā, mums nebūs citas, ar bērzu dvēseli padebesī, pār visām sūrmēm, naidu naidiem, mēs laimīgi, ka tu mums esi. Paldies visiem, kas šodien bija kopā šajā piemiņas brīdī.